Nu tā, taisam vaļā jauno Apple TV ritīgi gaidīju šo te brīdi 3 gadus, kad jaunais Apple TV un tāds viņš izskatās. Jo tad reku pats Apple TV, viņš ir bišķīt biezāks nekā iepriekšējais, bet nu forma saglabājusies tāpat. Un reku tā smukā pults. Možda kāds tā plēvītie, tā kā senos laikos atstāja. Nē, te jau pulti plēvīti, bet labi. Tiešām jaunais Apple TV beidzot ir Latvijā. Varēsim izmēģināt. Atcerieties, ka HDMI kabels ir jāpērk atsevišķi, bet viņam nāk līdzi lādētājs. Nu, lai varētu lādēt pulti. Tā kā tāds viņš izskatās, pavisam drīz iemēģināšu, kā tas arī strādā dzīvē, un tad arī ziņošu. Ļoti ceru, ka drīz arī būs kāds Latvijas satura ražotājs būs uztaisījis aplikāciju Apple TV, jo tagad šeit būs App Store un pagaidām gan jau kā patukšs. Tā kā jaunais Apple TV ir Latvijā. Nu, izmēģināsim!